Bet, ja jau runājam par vīriešu dienu, tad arī pie tās paliksim. Laura, cik svarīga tev ir nauda? Es domāju, mērenos apmēros. Un ja mēs skatāmies tādā kontekstā, cik svarīga tev ir tava sapņu vīrieša nauda? Es domāju, mērenos apjomos. Bet zini, ir jau tā, ka no paša sākuma pats svarīgākā nauda ir kabatas nauda. Un cik liela tev tā bija? Man nebija īsti kabatas nauda, man bija pirmā alga. Es domāju, tā to varētu saukt. Kartupeļu talkās nopelnītā. Un kā tu to tērēji? Pirku grāmatas. Nu, lūk, tu tērēji naudu pērkot grāmatas, bet šobrīd Latvijā tā tiek bieži vien tērēt iegādājoties legālās narkotikas. Mēs devāmies noskaidrot, kā mēs ik viens varam palīdzēt jauniešiem to nedarīt. Mūsdienās jauniešiem bieži vien no vecāku puses tiek izsniegta kabatas nauda, taču atvērts ir jautājums, vai tā ir nepieciešama, un ja ir, tad cik lielā mērā un no kāda vecuma. Vecāki uzticās, ja viņi kaut ko vispār dod bērniem. Ja? Un kabatas nauda, laikam, tas tāds arī tās ļoti skaists nosaukums, bet tas, man liekas, nav mūsējais nosaukums. Es domāju, latviešu nosaukums, un tā ir tāda dzīves nepieciešamība. Vispārīgi ar naudu mēs varam sākt, nu, tā kā rēķināties tikai tad, kad mēs zinām, kas ir nauda. Nu, tad, kad mums ir kaut kādas iemaņas. Kad nauda ir iedota, tad ik vienam no vecākiem būtu svarīgi zināt, kā tā tiek izlietota. Bet rodas jautājums, kā pusaudžu kabatas naudas tērēšanas uzraudzīšana neradīs konfliktus ģimenē? Vecāki ir ļoti būtiski priekš bērniem no vienas puses, un no otras puses vecāki ir pilnīgi bezspēcīgi, lai ietekmētu savus bērnus. Ko es ar to domāju? Redz, kamēr bērns ir mazāks, tikmēr mēs viņam varam būt klāt. Un ar savu klātbūtni mēs varam tā kā redzēt, tur paredzēt, tur novērst, sagatavot un tā. Mēs varam ietekmēt. Ko līdz bērni paliek lielāki, tā mēs ar klātbūtni vairs nevaram nodrošināt kaut ko bērnu dzīves to kvalitāti. Kontrolas vietā es piedāvāju vārdu autoritāte. Ja? Autoritāte arī nav diezko laba piegarša pieskaņa, ja? Jo autoritāte ir tas, kas ir augstāks par manīm, ja? Tā kā kaut kādā ziņā kaut ko lielu sasniedz, bet domājot par vecāku un bērnu attiecībām, autoritāte ir tā kā modelis, tā kā paraugs. Ja? Un vecāks var pusaudz vislabāk ietekmēt, ja viņš rāda ar savu dzīvi, ar laika menedžmentu, ar naudas izdošanu, ja viņš rāda, ka viņš tiek galā. Kabatas naudas izlietošana, diemžēl, šobrīd Latvijā saistām ne tikai ar izvēles iespējām, kā katrs to tērē, bet arī ar legālo narkotiku iegādi. Vai skolas tam ir gatavs, kā par šo jautājumu izglītot jauniešus? Latvijā ir aktualizējis jautājums par legālo narkotiku lietošanu. Sagiet lūdzu, kā jums kā skolai vai pietiek mācību līdzekļi, resursi, lai runātu gan sākumā ar klašu audzinātājiem, pēc tam ar pedagogiem, pēc tam ar skolēniem par šo legālo narkotiku ietekmi uz viņu veselību? Es domāju, ka katrai skolai ir savu pieeja. Mēs gadiem sadarbojamies ar dažādām institūcijām, un gan ar atkarības profilakses centru un aicinām dažādus speciālistus. Un īstenībā es domāju, ka mums tā informācija ir. Mums ir dažādi semināri, gan skolotājiem, labklājības departamentā, gan arī labklājības departamenta speciālisti viesojas mūsu skolā, lai informētu, iepazīstinātu arī skolēns par šo problēmu. Bet, ja mēs vēlamies sadarboties, viņi sadarbojas ar mums. Ko jūs ieteiktu vecākiem? Kā viņi var palīdzēt saviem bērniem skaidrot, lai šīs narkotikas nelieto? Nu, mums ir tāda praksa, ka mēs arī tātad skolā organizējam skolas vecāku sapulces, kur arī pieaicinām šos speciālistus gan no labklājības departamenta, gan arī no citām institūcijām skolā un arī skolā iepazīstinām viņus ar šo informāciju, un ja ir vēlēšanās, tad viņi var arī tīri personīgi sazināties ar šiem speciālistiem, ir kādi interesējoši jautājumi. Tomēr neatbildēti paliek jautājumi, kāpēc vispār būtu jāpamēģina un jālieto legālās narkotikas, ko darīt citu tā vietā? Nu, es domāju, ka tas ir atkarīgs droši vien no katra paša jaunieša. Es ļoti priecājos, kad jaunieši atrod sev nodarbošanos, nevis klaiņo pa ielā.
Katram ir jāizprot un jāatbild uz jautājumu, kāpēc to darām un vai tas ir vajadzīgs. Kā tu domā, kāpēc tev to vajadzētu? Ja citiem vārniem sakot, vai tev ir tik grūti vai tik laba dzīve, vai no es garlaicības, vai arī tev kaut kas pietrūkst, mums ir jāsaprot, prieš kam man to vajag. Ja? Tā kā tīri ar to, ka mums to noteikti nevajag, es domāju, ar to tā interese nebeigsies. Te ir jāplūko visi aspekti, ko tas dod, ko tas ņem un vai man šobrīd to vajag. Kāpēc nevajag lietot? Tāpēc, ka jābūt skaidram saprātam, nav ko lietot. Un ko viņi varētu darīt brīvajā laikā, lai nelietot? Spēlēt šahu. Cerot, ka katrs no mums atradīs sev atbildes un cita veida nodarbošanos. Andris Krieķis, Kristaps Arseņievs, OTV.